dzīvnieciņi piedalās visur, visā sadzīvē. Malnam bulītim jātrīc, ir kaut kas noticis. Augsts varbūt ir. Viņa grib nākt no lauka istabā. Nevar te nākt. Tas ir tā kā suņuks. Nāk pie mums. Grib tikt kaķītis iekšā istabā. Tā te gotiņas grib tikt. Tā īsti nav viņas māja, bet viņa te tā kā pretendē. Ir vēl viens melnais būs. Tik daudz mīļu gotiņu te ir, tik daudz, un viens vecis tā uzkliec tām gotiņām virsū, ja viņas nāca virsū viņa veikalam, tur tā čupa gotiņām tālāk. Meditējoši kaķis te ir. Kamēr es te runāju, paskaties, kas man blakus iekārtojies. Blakus iekārtojies suģuks, plušķīts. Te tāds mājas plušķīts ir. Un tu paskaties uz tavu lopeju, nu paskaties ar viņu darīt, ko grib. Pildīgi relaks.